Domofons! Ābra! Hey, I'm Noye. I'm Jano. And listen to our new song with Aidu Sabra right here on Spotify. Guys, it's not Spotify. It's not Spotify. What is it then? It's a concert for Domofons. It's not DistroKid. No, it's not DistroKid. We're getting paid more? You're still getting paid. Okay. Okay. Good? Yes. Okay. Hello, guys. Man bija jāsāk angliski. Man sauc Ābra. Es esmu rēperis, brīvrunātājs un vienkārši radošais murgotājs, tā es to varētu arī nosaukt. Un ar mani kopā būs pāris īpašie viesi. Pirmkārt, tas ir DJ kolektīvs Svefi, kas nāk no Zviedrijas un no Somijas. Rekur mums ir Jano un Noje. I just introducing you guys, maybe some couple words to Domofons viewers. Yeah, hello all Latviesi. We are Svefi. I'm from Sweden. I'm from Finland. Hey, Finnish. Hey. Hey, Kaster Kore. Hey, Kintore. Hey. Right now we have stuck in Latvia because Coachella is not happening this year. Because virus? Because virus, it gone viral, and we are very sorry, but right now we are living in Kuldīga, very cool city. Yeah, cool. We have a private house there, but our private jet, we can't fly home because it's broken. It's also crowded in the sky because of the virus. Yes, and yep. Yep. Tā kā tie bija DJ apvienības Svefi, un ar viņam kopā mēs pamauksim, es pamaušu savus raps, pabrīvi runāšu, jūs visi redzēsiet Domofons, jūs jūs šeit sanākuši, jā, sveicētas Domofonam. Nu ko, DJs, let's get with the first one, okay? Yeah, let's roll! Let's roll! Yeah. Šits tāds mic checks, viens, jā, jūs jau zinat, viens. Ejot, pa ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jāskait arī raps jau, yeah, ok. Ejot garām, jo, ejot garām ēkām, atgriežoties savā rajonā. Raugu laika spēku un tas pārdaudz ko liek padomāt. Kas gan no mums paliks pāri, kad mēs būsim miruši? Dzīvi tikai viena vajadzēja nopirkt divas, taču kad tās tirgoja baznīcā nebiju klāt. Tā vietā izdzīvoju, lai palīdzētu un medī. Sās, kas manas domas spēj apzīmēt kā treniņu klāt. Svedot pie atziņām, kam derīguma termiņa nav. Būdams ārpus laika un telps, kas aplīst bigbens. Ikdienā pārvietojoties punktos ārkārtas riteni. Pat ja tam pedāļi ļogās uz bremzēm sloks. Tur savas tūri rokās, lai mani neapkast ap to tāto prinčetei. Atomus sauc par dervišu, aktīvu meditāciju. Ar bezmaksas servis, kas pat ar tīru logu stiklu un es uztvērtni. Dodot jaunās iespējas savu solu atlikumu dzert. Jau, es esmu pateicīgs. Par iespēju būt šeit, Domofonā. Par iespēju būt šeit. Tas, kas man vajadzīgs, ir manā acu priekšā. Ir manā acu priekšā. Ābra, Rīgo Zolnieki, Jelgava, vidas, kurās veidojos, kā telpā uzaug telpaugi. Nepiemirstu saknes un radu savu atzaru, lai radītu jaunus apstākļus, kas savunāja sakaru. Lai dvēsele nesapūt, ir vajadzīgs sapūt to, ka bīdes apstākļi mēs mūs mainīt kā būt. Kas bija tas pazūt, kas dzīja tas sagūt savu agrāko formu, lai atkaltītos kā mols un pārtapi par šali. Cepuri vai segu mūžīgās pārvērtības pārliecina, kā tas, ko redzu, nevienmēr nozīmē, ka tas tā ir. Taču tavs darbs nav norakstīts, ja priekšā nesaka cits, nekad tu zini. Katrs balss un nekatrs zip. To, ka par daudz lielu svinību var piepildīt ar svin. Es lēnu, bet pamatīgi virzos uz pasvarlību. Radot mīklas, kas man mudās kaudī rāda skaldību. Es esmu pateicīgs. Par iespēju būt šeit, Domofons. Par iespēju būt šeit. Tas, kas man vajadzīgs, ir man acu priekšā. Ir man acu priekšā. Ha!
Idu Sebra! Uztaisam troksni aiz ekrāniem. Ko, dāmas un kungi, tas bija pirmais gaps, tās man parasti ir iepazīšanās gaps, mazliet ieiesimies ritmā ar visu šo koncertiņu, un ko vēl var pateikt par šo koncertu? First Blood! Pirmā parādīšanās koncertā. First Blood! Pirmais gaps nobliest. First Blood! Pirmo reizi abu šeit. Jā, tā kā tulīt mauksim ar nākamo, bet es vienkārši vēlos nodot šautāt vienam, man liekas, no talentīgākajiem reperiem štatos. Super Hot Fire. I broke up with my ex-girl. Here's a number. What's that shit say? Psych! That's the wrong number! Bars! Bars! Tās ir indas pačkoja to stuff. Hey, let's go with the next one. What's up? Yo. Mani definē mana vide. Mani definē mana vide. Mani definē mana vide. Mani definē mana vide. Sar pieklājības frāzēm un maskām Kultūras valsts jau sen guļ stāsts nebezsakāms Tur nav aplausu un netur krātu visapkārt Tur ir daudz sakrājas bez vārda mums sakāms Kad paspiež tev roku tavs novel Un kad tā dzīvā būtnē redzu eksistences modeli Šeit ķermeņi nesam mēs tos īrējam kā hotelī telps Kur netīri elpa turpinam savu trobeli Te pēkšu kāds padod gabalu Ar piedāvētu abstraktu nozīmi Kur atskat rosina lai man būtu vairāk naudas Daudā jābūt ir mazāk tā tad ja gribu vairāk paies kādam jācieš būs badā Kā šo spēli uzvarējis, nu sēž laimīgs drupām Idejas paliek, kamēr nesēj tiek mainīt čupām Un vai nav jocīgi, cik cilvēki spēja gatavi iznīcināt pasauli vienu impulsu dēļ Un izspūst Tikai ievilkt Un izspūst Tikai ievilkt Un izspūst Un tu mani kā caur gaisa plūs paiet vismuš Un tikai ievilkt Un izspūst Tikai ievilk un izpūst Tikai ievilk un izpūst Un tu mani kā caur gaisa plūs un paiet viss mūš Tas, ko mēt savu par realitāti Manās acīs ir ieradums Mēs varam mūt vēl Un ētis mieru, kur kad skrienu dumju no dienas Stumas tik bieži mani pārņem miebums Kuru apturēt spēj vien tu Spēkā pieņemas lietus Tāpēc aizdodot stuvāko pie Tur atzīmējot punktu skartē Lai gatavs būtu startēt savus ierakums Jo tie tik ļoti piestāv zārkam Es redzu saites mirstam, es redzu saites nākam No sapēm nevar tikt vaļā, bet gan no cešanām Un uz mani ļaudas vadām dzīvu vienā skriešanā Tas, ko redzu citos, to neredzu sevi Aklumu bildes, kas uzņemts zenīt Vidējie cilvēki pesi, jo nespēja izkāpt ārpus savu prāt Līdz manī, kas stāstīs jau tāds pašs stāsts Ievil Un izpūst Tikai ievilt Un izpūst Nekāds tikai ievilk un izpūst Un tu mani kā caur gaisa plūs paiet viss mūš Tikai ievilk un izpūst Nekāds tikai ievilk un izpūst Beidz būvēt Tikai ievilk un izpūst Un tu mani kā caur gaisa plūs paiet viss mūš Kas paiet? Es tevi dzirdu. Paldies, dāmas un kungi. Šī bija dziesma skatuga no albuma Prelūdija. Abi Prelūdija joprojām ir ārā. Glass! Un mēs vienkārši varam virzīties tālāk. Can we go with the next one? Easy. Can we smash? We can we smash. Smash pass challenge. Smash or pass. Yeah. All right, let's go. All right, I'm all nervous, but here's my rap. All right, you're gonna have a good drive today. There ain't no problems on the major roadways. Looking at country club, things will look pretty good like Robin Hood. Now I'm moving across the triad, yo. It ain't too bad, no. Uztaisam troksni Kārenai no ziņām. Kārena no ziņām ieblēž šito vienā štatu raidījumā malets. Man liekas, bars. Bet līdz ar šo es mēģināšu viņu pārsist.
Es vēlētos iebliest mazliet freestyle. Es parādīju divas gabaliņas kā vizītkarti un vēl viena lieta, kas man patīk – freestyle. Un tā, lai tas nebūtu viss iepriekš sarakstīts, arī Svefī zina, ka es freestyloju. Yeah. Es gribētu apvaicāties šeit kādam cilvēkam no domofona pēc kāda temata, viena vārda vai frāzes formātā, vai kādam kas ir. Purciem bloķeni. Purciem bloķene. Par to arī iemauksim the next track. So, you know, it's like... Shoutouts Robertam Gobziņam and let's go. Jā, jā, jā. No, no. Jau. Es esmu redzējis kadrus, kas nav doķenēs. Tu zini, kā ir dzīvot purva ciema bloķenēs. Tur liekas, ka tev pilnīgi ir uzlikts bloks. Un katru dienu, kad pastaigājies ārā, esi loks. Jo kādi cilvēki ir nozogt tur tavas bots. Un internetā tikai strādā visi bot. Bet izšķotk, es turpinu doties pa purčiku. Vēlētos es kaut ko dabūt, nopirkt svaigu gurķīt. Es ieju tajā maksimā, jūtos pacelāts. Bet pēkšņi, kad atstājos pie visi kā pie bahilām, man pēkšņi apsardzes saka, veču, tu esi tāds traks, motherfucker. Kā vakar redzēju tevi veikalā, tu nozāgi to šņābi, un es saku, da labi, viņš saka, mums ir tagad arī visi pierādījumi par to dvecītes skaties. Es te paskatos un izskatās, te viss tik paties, bet zini, izteikt, es vienkārši izdod to kā mixtape, bet skatos uz to video, tas taču ir deepfakes. Kāds ir ielicis manu seju un domā, ka es tagad nedalīšu ar viņu ceļu, bet tik un tā es zinu un smēju, es dodos vēlāk pa šo purčiku. Paskatījos, jā, tas bija kaimiņš, mans jurčiks, viņš mani jau besīja un es besīju viņam, viņš par mani pat vienreiz nodeva. Dekpunta ziņās, jo teica, ka es pārāk daudz tur buhāju, ka vai, ka pārāk daudz ar sevi mājās es tur runāju, un tāpēc es pat turpmāk pieeju pie tām jurčika durvīm, un viņš iznāk ārā tik ļoti burvīgs, viņš domā smaida, viņš domā, ka es iedošu kurvīt, bet nē, es viņu vienkārši nafik rubīšu, es paņem ārā nāzi, veču tā kā kamikādzi pārgriežu, viņam ribas, un viņam izkrīt ārā draza, izkrīt ārā nieres, izkrīt ārā smadzenes, atnākulies underground reperis te no pazemes, yeah, un tas jurčiks tagad ir reanimācijā, un zini, kā viņam slikti tagad klājas visvār, jo es tagad nāku šeit piedot. Es arī iekaroju viņa dzīvokli. Tagad burčik bloku mājas ir mana vieta. Es stāju un savācu visu veču, ka turis vēl gāju. Un redz visas durvis ciet ait. Es tagad esmu purčik barons. Pasauciet mani, ja dziļāk parodas. Saprot, es te atdodu visu, kas no manis. Labs, jo? Word. Very, very crazy, very crazy. Purčika grūs. Tas ir tas purčika grūs. Alright, I'm all nervous, but... Yeah, tā ir. And a hip-hop hit. Okay, you can stop the beat. Thank you for Svefīs. Ziniet, kā mēs hip-hopā sakam. And a hip-hop head, we have this. Boom, bam. Every time. Your hands are always like this. Start out just hitting it. Tā kā hip-hops notiek un ir dzīvs. Es vēlētos iebliest vēl vienu freestylu. Varbūt jums ir vēl kāda frāzīte. Es nezinu, varbūt kaut kādi alternatīvi ienākumu veidi. Mēs šeit, piemēram, redzam vienu jau. Labi, let's go with the next beat. Ej, čiliņā. Kilimanjaro, yup. Some lives can't be like this. Mēs čilojam, yeah. Mēs čilojam, yeah. Mēs čilojam, yeah. Kāpēc naktīs nestrādāju un vēl dienās guļu? Jo man nav darba, man ir alternatīva ienākuma. Es pārdodu gramus, pārdodu viņus daudz, pārdodu viņus ļaudīm, kuri vienkārši snauž, viņus grauž. Par to, ka ziniet, ko te līdzēt. Mums to marihuanu vajag dekriminalizēt, bet tas man atņemtu man darba iespējas. Tāpēc es būtu šīs te karmas cietējs. Bet atradu vēl variantus, kā darīt ar fitness. Var alternatīvs ienākums var būt tavs biznes. Padomā par to, ieguldīt te kripto koinā, dabūsi visu.
visu un tava dzīve būs daudz šķoināk. Yeah, un vēl kā tu vari dabūt kaut kur piķi, ja uztaisīsi kaburvis, te pāris guļu triks. Bet viens no arī trikiem ir ielausties bankā. Bet man liekas, ka tev vajadzētu mašīnu vai tanku, brāl. Ja tu iesi vienkārši iekšā ar tām kājām, man liekas, ka tu nokļūsi cietumā ne tur mājās. Jo zini, kā veču kapsargi tur sarunājās, un tad ieskatās tevi, viņiem te parādiņi krājās. Tāpēc viņi tevi var vienkārši ielikt aiz restēm, uztaisīt baigo bestēm. Vari arī dabūt ienākumus uzkāpjot vanšu tiltā paprasot eklērs. Jā, katram vajag savu, katrs kaut ko meklē. Bet ienākumus daram, mēs to labam saki, jo mēs ar vienot karskars mākam uztaisīt Patreon. Arī esmu dzirdējis, ka domofonam tāda pati štēle. Ja tu atbalsti to ieguldi viņos, nu nesi lēli. Jā, mums vajag ienākumus dabūt tagad, jo tu jau zini, mēs te nākam māku double time to visu ielikt, bet tik un tā man vajag domas izmest. Jo zini, kā šitais nav ne pārāk labs biznes. Vai man tiešām jāstrādā par minimālo algu? Kaut kas jādara un jāvāc sūdi ir no svalkas. Veču, ka es labāk nebaidos no nekādas talkas. Bet zini, par mazu algu man vienkārši vienalga. Tāpēc zini, mums ir arī jāpadomā tā. Ja tu vari aizdoties uz ārzemēm un strādāt brāl, tu vari ieguldīt darbu, izmainīt viņu pret naudu. Un ja tu to nedari, nu tad laimīgs tu snautu. Yeah, jo mums zini, mums tā ir tā liks. Jo visiem vajag nopelnīt naudu, iekšā kapitālismu. Ja mēs nepelnam naudu, ziniet kā, neesam populisti. Bet mēs jau sen nedzīvojam režīmā, kur ir komunisms. Pat ja tas neizdevās kā režīms vaigājušā gadsimtā, mēs tik un tā varam domas nepacilāt, padzināt. Jā, tāpēc mēs nākam padziļināt. Un tik un tā es padzinu brāļus, kas mēģina atņemt manu maģisko stādu. Jo ar viņu es savus rēķinu stādu mēģinu brāļus piedabūt vēl tagad klāt. Jā, varbūt to varam mēs darīt tā. Bet ziniet kā, čisti ir tēma, bet pizdirst, ja tu taisi savas piramīdas schēmas. Man nav vajadzīgi, tad man fucking sūri. Labāk strādā pie sevis, kaut vai sūri vai grūti. Yeah. Ja tu to jūti, ja tu to jūti. Real prophets. Ja tu to jūti, ja tu to jūti. Real prophets. Money. Pacel ārā to naudu brāl. Real prophets. Lai viņa aug augumā. Real prophets. Satiksimies mēs laukumā. Real prophets. Get money. Get money. Get money. Get money. Real prophets. Get money. Get money. Cash. Thanks, bras. Thank you, bras. And that's what makes it look like hip-hop. Tas liek tam izskatīties pēc hip-hop. Saprotu. All right. Yep. Tā un tas ir. Tas esmu mēs. Labs. Šis ir diezgan labs. Yeah, boy. Mēs iekačāsim. Uz nākamo treku. Es esmu sagatavojis arī vēl kaut ko. Es diezgan radoši vienkārši brīvi izpaužos. Te ir karsts, kā jūs redzat, mēs svīstam. Tas ir bīstam tāks. Un nākamais treks ir arī tādās jautrās noskaņās, mazliet ar regeju piegaršu. Ūdens. Stay hydrated. Tāks. Nu ko, es arī kaut ko murgoju uz šitādas te loop station aparatūras, un jūs to tulītās dzirdēsiet. Uspi
pipeto augo, bral. Shoutouts Horenam. Mari, kurana, kur gan viņa ir pazudusi? Mari, kurana, laikam kaut ko ir te sajaukusi. Mari, kurana, kur gan viņa ir pazudusi? Es neesmu narkomāns, es nepišgēru vēnās, es nešnaucu kokaīnu, ripas nav mana tēma, bet uzpīpēt vajag, vismaz dažreiz, uzpīpēt vajag, vismaz dažreiz, bet Latvijā baig, vismaz patreiz, ja tu uzpīpē un tev atrod meti, ej uz ateju, tāpēc dekriminalizē, o, to vajag dekriminalizē, o, to vajag dekriminalizē, o, Un ziniet, šoreiz es pateikšu to nopietni. Es neesmu stoners, es neesmu tas, kurš bieži pīpē marihuānu vai kaut ko tam līdzīgu. Bet tā ir manā skatījumā tieši tāda pati narkotika kā alkohols. Un tikai cilvēcīgā sabiedrībā mēs to visu virzīsim uz priekšu. Sveiciens visiem, kas ir stoneri un kas nav sabojājuši savas dzīves, jo tur ir tieši tāda paša riska kā ar alkoholu. Bet tas jau garākai diskusijai. Stay responsible. Yes. Ok, paldies. Tas bija mazliet regaīgs gapsīs. Nu ko? Es vēlētos šajā brīdī uzaicināt... Wait. Mums ir tā kā ar sirds svegaru, mums ir jēnots kaut kur jādabū. Jēnots kaut kur ir jādabū, mums ir sirds svegaru. Varbūt Jāno zina, kur ir jēnots. Jāno, have you heard, yes, about, have you heard about your manager? Yes, I think he's in this building. Can you go and call him? But then I have to go. It's okay. This is it okay? No, yeah. Latvians don't know real music. I can handle this. Okay. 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 Brother, I leave you with them. Teach our tribe most basic stuff about the music and they will be like in the next level. Yeah. Okay. Thank you, Latvians. Okay. Latviesi! Nu ko, kamēr Jano ir prom, paskatīsimies, ko te Jenos, vai viņš ir. Jā, wow, damn! Jo, šitie jaunie lifti, Vecīgi. Šitie jaunie Vecīgi. Lifti, tas ir kaut kas. Zini, kur tie lifti ved? Tikai augšup, ne? Tikai augšup. Mēs tikai ar Jenot esam apvienībā wow. Sirds svegars, rap duo Sirds svegars, un esmu šo to izlaiduši ārā. Tagad padalīsimies arī ar kaut ko. Ar brālīšiem augšā nokļūt vienmēr labi. Ei. Let's get it. Let's get it. Sirds svegers, Jeno boy. Abra boy. Abra boy. No nulis līdz augšup, 10 sekundēs. Money. Viens un... Pūgot vīri sēž, sastēk liedzot racijā stāt Kad ceļā esmu uz sapni, tiem garām skrienot ātri Man nav laika tiem, kas vēlās citus apturēt Caur tiem lāvie reja, ar augstu risku es tos apstūrēju Ceļš nav leprikona, tā ka nav to zeltā vidus ceļu Ceļš vēt kalnā augšup tu iet, sāku es caur Pireneju Mana baka pilnā, gatavs tevi paķert līdz Redzēt kopā, ko tā dzīve caur mums atnesīs No apakšas līdz augšai skaņu ceļi svītrojās No rīta līdz rītam es daru sevi un man izsodās Nokrītām līdz rītām tā daugšup kā Ilons Masks No apakšas līdz augšai mūsu galvas bītos krats Mūsu dvēseles vēl nezina, kāpēc tas raksts To nezina neviens, bet pieredze pienāk sev praks Tāpēc padom man to rakstāmo Un tēm par ko rakt meloj, kad tā saku rakstu datorā Krāpjot lapu, ej! Ir Austiņas Austiņas vai cik, Jena, šitās tās nakts sesijas Šitās tās nakts sesijas Jā Pagaidi, mums bija vēl kaut kas
Agrāk sasniedzam visapņi man nelikās Bet palūkojos uz savu taku no vertikāls Tās virziens ierakstīts kartē un prāli ceži ir tāls Virzos mierīgi pa kapnēm tās pāris ir ķedestāli Agrāk sasniedzam visapņi man nelikās Bet palūkojos uz savu taku no vertikāls Tās virziens ierakstīts kartē un prāli ceži ir tāls Virzos mierīgi pa kapnēm tās pāris ir ķedestāli Agrāk jūtos nerektīgi, kā man ietvarē neprasīt Sašļūcis un depresīvi, sacūlēcām tu ka perspektīva līdz Izlēmu pētīt sevi, kļuvu par privā detektīvu No augstāka punkta manī to, kas garā detektīvs Pārāk daudz pakļaus noriju, sakamo atzinu Sakāvi pat ne uz sats to, kas bija plānā Jo ierakos pagrabos saplīzes gabalos, bet tad es savācos Tagad labāk rīmes gatavoju, nekā top līmeņu pavārskola Nedoman mīmiks samākslot, nedoman rips vai tramadol Nesam no šīs planētas, esam augstāk par zemi, ej Un tam nav nepieciešamas tabletes vai Mary Jane Pietiek ar labu mūdu, Džeku, London vai Hemingway Ja jūti šo, esi sveiks, ja nejūti katram savu sēdu Nesam no šīs planētas Esam augstāk par zemi, ej Un tam nav nepieciešamas Tabletes vai Mary Jane Pietiek ar labu mūdu Džeku, London vai Hemingway Ja jūti šo esi sveiks, ja nejūti katram savu ceļš Šau! Ej! Jā Kā nu gan, katram savu ceļš, ne? Sirds svegers Mick Jaggers! Ah, pagaid, mums ir vēl kaut kas Jā, vēl kaut kas bija Sveiciens Ilonam Ilona Maska. Ved mūs augšu pīlāni. Apsveicu ar bērnu Ilonu. Jā, mēs nosaukt vārdu, bet tu jau zini. Paraks sažģīti. Jā, tu zini, ka Ilona. Jā, nu ko? Tas bija pirmais mūsu gapsīts ar sirds svegaru, bet mums ar sirds svegaru ir arī vēl kaut kāda jauna. Mēs jau neesam apstājušies tikai pie viena gapša, ko mēs ar šito šalu mēs neburgosim tālāk. Protams, ka burgosim. Un mums ir... Pirmizrāde, ieraksta ziņā, pirmizrāde vienai dziesmai. Šī ir vasarīga dziesma, kas visticamāk drīzumā no mums iznāks. Saucās sievieti, dievieti. Jā, jo sirds svegars nav tikai svegars, sirds svegars ir arī sirds. Let's go! Let's go! Sievieti, dievieti. Visām dāmām. Hey. Tu esi skaisti. Jo! Aps kā viens, aps kā divi, aps kā trīs, jo Aps kā viens, aps kā divi, aps kā trīs, jo Aps kā viens, aps kā divi, aps kā trīs No mīles var pārdozēt, bet tas nav domāts mums Šajā mīnusu pasaulē, tu esi totāls plus Mīļā, tu manā nākotnē tā teic orakuls Es esmu puskoka lēcējs, tu mana otrā pus Tagad ejam šopingā, tas ir skaists stopiņš, jā Piestāvēs ar draudzēniem klubā vai vēlāk nočinkā Kad pastaigājamies galerijā Alfa Domina Es pasūdu tavā skatienā un rokas somiņā Es neesmu feminis Es esmu tevinis Man patīk pats elfas rokas, bet negrasos tevisis Tu sadusmojies, jo reiz teica, ka neizlas teks No rīta uzlika make-upu, tad mums bija make-up seks Par figuru nevajag citēt, ko saka liekuļ un hiens Viss pirms sēdies uz manis, pirms tu sāc sēsties uz diets Tavas formas ideāls, bet tev sākusies migrēt Tu gārākā kā L'Oreal, tevi gatavs pacelt kā diets Saku stop, dodamies ceļā, neskaitīt tās kalorijas Trips uz centrālu tirgu, jo mēs esam mīlus balotīši Esmu neglīts kā Sokrāts, tu skaistāka kā Afrodīte Kopš Ievas pārvērtības Dieva! Tu esi nesalīdzinām ar neviens citu, ej Tu esi mana Kleopatra nepretīta, ej Un pats zvaigznēs rakstīts, ka nebūs monotona dzīme Jo sādērīgas mūsu abu horoskopu zīmes Man nav kur tev piesieties un nav arī kur piesiet Jo eju pastaigā ar kosmopolitēna dieviet Nevaru likt tevi kļūt par manu liktenīgo sievi Bet katrs mirklis ar tevi labāks kā jaunībā piekdienas Tev ir citāds dzimums nekā man, jā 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 Tu esi mana narkotika, no kuras nevar atlaist Varbūt esi tā vērta, bet tad tikai ar atlaidi Ej!
Es tīrs tavās acīs un sērfoju tavās skropstās, bet mīrus tavās acīs un dzelmē es nonāku. Gribu būt siltākā saule tavās domās, bet tavi lietu smākoņi mani tikai nomāc. Kad tu staigā, mana pasaule griež, tu ej man garām, kā mana bulta, kas uz tevi triec. Tos pacietības mērs nekad nav pielīdz, kā tava glāze, kad klāt ir jau kārtējā piekdiena. Ja vādi būtu degvielu, tos varētu ieliet bākā, es mūs aizrepot līdz bezgalībai un vēl tālāk. Nedomātu ne par ko, kā doma nebūt prātā. Divas mūžības nevienas pieturzīmes stāstā. Katru ziem nes un lieku ziedu stāva lieveņ. Katru dienu vāru tev kartupeļu biezen. Lai tu nespēt un tev spēt mani mīlēt. Tad ar grēku ielaist paradīzē. Zeltaini mat, kas arī bēd zelta oli. Acis tumšas, kā tās būtu piedzimušas pelnos. Lūpas, pie kurām katrs dzēriens ļūst vērdoši. Karsta sinīga kā lava, kurā es peldos. Tava sirds kā Pandoras lāda un es bez prāta. Ja to atvērš, manam mūžam būs vārds. Tu man esi kā lāsts, kā diena, kas reiz pienāks. Tev teiktais kā pret sienu, es uz mūžu tavu sienā zis. Es uz mūžu tavu sienā zis. Mana mazā, es uz mūžu tavu sienā zis. Es uzmūšu tavu sienā zis. Mana mazā mīļā, es uzmūšu tavu sienā zis. Es uzmūšu tavu sienā zis. Es lec lauks zemi krītu. Es uzmūšu tavu sienā zis. Paņem mani azotē. Paldies, tas bija sirds svaigers. Paldies, Jena. Paldies. Es paldies. Tad došos lejup. Jā, dodies lejup. Jā, davai, čau. Labroči un kreļi apvienojās. Labi, čau visiem. Čau, čau, čau. Čau, Jenot. Čau, Jenotam, pamājam, Jenotam. Jo, Jano! Hey, kalale, good to see you back, good to see you back. Nu ko, dāmas un kungi, mēs dodamies uz mūsu nākamo programmu. Man te ir bišķi programmiņa sadarīsies. Man ir nākamais īpašais viesis, un tas ir Gints Smukais, kurš te ir parādījies ar slaveno video editēšanas palīdzību. Tā kā jums nebija jāredz, kā viņš ienāk kadrā, tāpēc, ka tā ir tehnoloģija. Saprotat, tehnoloģijas vienmēr strādā. Nu ko, un ar Gintu mēs šoto esam maukuši pāris akustiskos koncertus, un šoto arī esam ierakstījuši kopā, un tad būs gan no viena, gan no otra. Make it beautiful. Aiziet. Abi prelūdīju joprojām ārā. Tas viss ir tevi. Dodoties ceļā, nepazaudē devīzi. Ej. Man ir bail, bail patiesības, bail spēka. Bail brīži, ka tiks lausas ķēdes. Bail no tā, ka nojaukšu ēks. Tāpēc spēgu un spēlēju spēles. Sen sēns sāpīgi dzēl. Tāpēc es mums kārtīgi zvēl. Nu mēģinu strāpīt uz mēles. Visu, kas man zemē ir cēls. Manas vājības, kaut arī būtu pavārds mājīgs. To rakstu, jo nav ko stāstīt. Pagājuši nakts pabadīt grāvī. Apkārt milzīgi lielu manī. Kur laims nav, ja nevaru parādīt. Savāks, ko sēs un stādīs. Fasāde dzīvos, būs mākslīgs. Nemeklē sākumu kārtīs. Apstājies un padomā kārtīgi. Neviens to neliek, mēsties uz ceļiem. Maksātēt visu, kas sklāstīts. Pakļauties visām sociālām stigmām un doties tur ir kur rindas un apspiest visu, kas ir citāds un apspiest visus, visus citāds. Zini, katrai darbībai ir visa taisnojums, bet tie ir tikai apstākļi. Turpinu no sevis mukt galvā stāstīdams. Mūžība ir sīkums labirintā, ja sen pārcirsts Ariadnes tīkls. Bail nostāties pret baltu lapu, bail tad, kad rakstu. Bail rīkoties autentiski, vēl padomās, tas straks. Man ir bail no nāves, tāpēc bieži esmu aprakts. Man ir bail no stāsta, kurā galvenais varons pats. Apstājos un redzu, nepārtraukt kustību. Browns diktē visu, līdz tu esi kā mauks sintētiska. Klaus visam, kad tik ieguldījums pretī. Tiešām pret šo pasauli ir viegli palikt netīra. Skrien, skrien. Uz kurieni viši skrien, uz kurieni viši siet. Skaidrojums tieši vai no citiem, vai man širmis ciet. Bet neuztraucos, jo viens ir viss un viss ir viens. Un nezinu, kas viss ir iekšā. Tas viss ir tevi. Dodoties ceļā nepazaudē devis. Jo izvēles tev pat laban te. Tīstāv, tas viss ir iekšā, tas viss ir tevi. Dod.
dodoties ceļā, nepazaudēt visu, jo pret pasauli ir viegli palikt tīram. Saki visi tagad ram, tai brīdi, man vajag brīdi sev. Hey, hey. Saki ram, tai brīdi, man vajag brīdi sev. Mums visiem vajag, visi ir iekšā. Tas viss ir tevī. Tu dodies ceļā, nepazaudē devīs. Tu jau to zini, vecīt. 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 Stāstis dzīves. Es vēl padomāju par to, kas ir bail. Nu ko, un mums ar Gintu ir arī viens kopgapsīts, ko mēs savulaik uzmaucām. He's good, yes? Good player. Very good guy. Very good guy. Gints Mukais. Algojiet viņu uz saviem korporāti ķivņikiem. Vietu Spotify. Algojiet viņu uz saviem pilsētas svētkiem. Lai viņš iemauc. Ok, Gint, iemaucam mūsu gapsīt, ne? Svefī, domofons. Kā gan derētu kaut kur tālāk izbraukt, tālāk no sevis un zemes, kur kustās viss strauji, kur derētu pāris domas sekundēs izšaut, kādu laiku dzīvojot galvā jūti šeit ir šauri. Ne pat stūrīši, kur mazliet paliekāt vien grūtības, kas jāstum prom un tīkamais, kas jāvāk klāt, plus pa vidu pinās. En ties tās, kas neiet mazumā, tāpēc sagribās atslabināt saprāt aparātu, jo zinu citādi, tas var sākt rīkoties impulsīvi. Es dusmu iespaidā varēju kļūt par invalīdu, gan veiksmes, gan citu apstākļu dēļ izlocījos, un tagad to spēku, kas domās mīt neaizmirsīšu. Bet es jau laikam mūsu dabā baldu, sāk domāt par nesmēķēšanu uz operāciju galdu, par tuvajiem domāt tādi, kad palikuši kāpt, un domāt par visām citām lietām, kad tas jau ir sapists. Bet dažreiz šķiet speciāli mēs radām kļūdus, lai manī tās retrospekcijā gribās vilkt dūrus un sasist sūds, kas sev neļauj radīt grūvs, un arī mūzika, kas dod jauno apetīti būt, kaut negrasos lūz, zem stresēs lūz, lai visu mūžu neizdegtu vien dūmu, mutuļos kūst, lai skūps to jūt momentos, kad netur rūps, griežot stūrus, perfekt plūst, tā kā no vū. Tu jau zini, pat ja visi ir apnicis, tad griežos un turpinu cilāt šos vārdus kā Handels. Pieteik nost ar domām, ja būtu kāds cits, cik var tu mētāt apkārt Andels, lai arī kas tu būtu, beigās ir savs ceļš. Vienalga vai tas lemts, vai kauliņi ir mēsti, ķermenis saldēts brīdī, kad draugu taurē. Ārā izņemt milti olas un sāku jau cept prāt. Pārdomi mīklīt, tik daudz dabūs drīz gatav, taču pēc kara šas nākamā nāks, es tikai dzīdzu sapastumt, jo nakmēnīgi atmēl. Zini, ka tu atkāpies no visa, kas ir trūts. Mēs izņemam ārā un esi būs izvarots. Bet tu esi gatavs būt šeit un nevis izgarot. Tāpēc mēs atnākām šeit gaismu izterot. Tāpēc palaižam tu vaļā, palaižam tu vaļā. Palaižam tu vaļā, palaižam tu vaļā. Pat ja pasaulē no tā it nekas neizmēnās. Zini, brīvākam rokam lielāk beig no kosā. Tāpēc palaižam to vaļā, brām, palaižam to vaļā, mās, palaižam to vaļā, jā. Un pat, ja nekas neizmainās, zinu, ka brīvam rokām lielāk spēja kaut ko sākt, ej. Ko vēl jums pateikt šajā brīdī? Vien to, ka man ir uz brītiņu jāizdodās.
Bet mēs būsim tūlīt atpakaļ. Labdien! Mēs te atnācam no Čikāga. Ieblēst vien lustīgi zingīt. Mums abi pārdeva šo vietu. Mēs izdomājām, kāpēc ne, nopirkām pa pāris stabi. Mazliet parādīt, kā latvieši arī citur malc. Kas tas palādu man nevajag? Nu ko, pastāstam. Dāmas un kungi, es uzlikšu savu dziedamo balsi, viņa mazliet mainās man. Yeah, yeah, un tu jau zini, kur mēs dosimies šodien. Tu jau zini, visādas labas lietas domofoniņā notiek. Kad tu paņem govi, kad tu izlauc to, kad tu paņem govi, kad tu izlauc to savu pienu pats no viņa izsaslo, oh yeah. Visi slaucei, tagad pacēj rokas, visi slaucei, tagad pacēj rokas, visi slaucei, tagad pacēj rokas, lai pien saimniekiem labi snogas, visi slaucei, tagad pacēj rokas, visi slaucei, tagad pacēj rokas, visi slaucei, tagad pacēj rokas, lai jums vienmēr labi sogas. Un ja tu autē vistiņas, kuras izdēj ārā olas, tad zini, ka viņa sēdīs bērniem pirms tās pamet skolas. Ja tu uztais vienu omleti, tas garšīgāk nekā heša komplekti, tāpēc uztaisi viņu pieliec majonēs un viss baigi labi būs. Yeah. Un ja tu audzē vistas, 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 tad tu zini, ka tev nebūs cistas. Ja tu audzē arī puli, tad tu zini, ka gaļiņa garšo tuli. Ja tu audzē vistas, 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 tad tu zini, kur garšīgs viskas. Vari pat vistiņu ielikt un pagatavot tur, kur kaķitis sapetu viskas. Dāmas un kungi, mēs bijām atnākuši vienkārši pastāstīt par to, kādas ir sajūtas. Un tagad mēs vēlētos arī, es arī brīvrunāju, līdzīgi kā Abra, varbūt netik labi kā viņš, bet es labprāt arī iebliestu vienu brīvrunu pēc kāda vārda vai frāzes. Kādam ir kāds? Pēc kāda vārda vai frāzes, kā būtu ar kaksis notiek. Kā laukos mēdz kaksis notikt? Kaksis notiek. Nu, kaksis notiek. Pavisam dabīgi parādīt. Aiziet. Rapa klasika. Rapa klasika. Baudat šo skaņdarbu. Guess who's back? Kaksis is back. Tu gribi dabūt lielo taksi, bet nemāki pat nolikt lielo kaksi. Jo tu jau zini, vajag pats rāds, bet atnāc kaksis nāk. Kaksis nāk smagi, kaksis nāk tikai senie magi. Kaksis piš tev vairāk nekā piš dragi. Kaksis, kaksis, viss mums ir labi. Ja tu nāc no Somijas, kur tu sacī, you already know, uksi kaksi. Uksi kaksi, tie ir arī vārdi. Tāpēc padomā pirms liec kaksi pie tā zārda. Jā, zini, tolets. Jā, dažreiz mums vajag tā sausās tolets, kurās jānoliek kaksis pat ties, lai nevar netas šāp kaksi iekāp bieži. Jā, sargi savu kaksi, sargi savu kaksi. Ja tu nesargās viņu, tad kāds viņu apēdīs. Jo! Sargi savu kaksi, sargi savu kaksi. Ja tu viņu nesargās, kāds viņu nosvētīs. Jā, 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 jā. Ja tu zini, kas ir cool, es esmu number one, bet man nāk number two. Wow, es gribu nolikt dūdu, pirms paņemu priekšā dūdu, es nolieku dūdu. Yeah, un tu jau zini, kas tu traks, pakakāju krāsnī, tas sūci karsts. Yeah, karsts, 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 šautauts karsts, karsts. Yeah, sargā savu sargi sūdu, sargi savu sūdu, lai kas arī tu būtu un tevi rūdu. Tu zini, tas būs cool, jo man sūdu vērtīgāk nekā dzels rūdu. Es viņu pārdevu, nopirku naudu. Yeah, visi heiteni raud. Jā, jo kaksis nāk. Kaksis nāk. Kaksis! Uksi kaksis! Uksi kaksis! Uksi kaksis!
uzmanieties, jo kaksis nāk. Ko? Paldies, dāmas un kungi. Mēs bijām ciemos ar jums Aidus Eibrā un Džins Smukais un Sweefi un Domofons. Es tagad nodošu vēl pēdējo stafetu Eibram. Nope. Jā, sveiciens maniem amerikāņu kaimiņiem. Kā jūs zinat, kaksis nāk. Jaunais albums. Ukse kakse! Nu ko, Sweepy guys, I think we're ready for the last one. The last one. Let's get the last one. We're ready, are you ready? Let's get it, last one. Pēdējais ir populārs. Labās noskaņās hip-hopiņā. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away. Pamodos no rīta un es uzkur rīcīgi. Pēc tam pieslēdzu kompī, lai paklausītos bītus. Sapratu, ka skačā, to ieliku iekšā. Un tagad es atrados un stāvju uz priekšā. Šo miķi gatavs nolikt tavu kliču. Un ja tev nav cits, tad labāk savāc piķi fiks. Jo tā šeit tik ātri pazūšai gribētu dabūt. Gan drīzi katrs dīmanta salūt, bet nebaig man valūt. Es pieturu valodu, uzturu valodu. Pat ja sanāk dažreiz ēst rupmais garos. Bet man cilvēki klausās un zina. To, kur šeit ir ļoti augsts, bet kur šie ir ciesi. Tāpēc, ja gribi salīdzināt ar mani skill, tad vispirms pārliecinies, vai tev latviešu valodā nebija divi. Un tu to labi zini. Es esmu ABRA, es šo dzīvi svinu. Yeah. Uksi kaksi. Uksi kaksi. Yo. Šis ir Cyphers. Yo. Ko sēs to pļaus, ko ēd to spļaus ārā. Uz kā sēd to laus, ja mērķi nav tālāk. Ko dos to ņems, ko ņems to dos cīt. Un tas notiks uz zemes līdz. Mēs būsim kriti, šeit ir lodi pret lodi. Zobs pret zobu mainās, kad es nocenu notu nosveru. Tad aitāds ir prom ar jones drosmi rodu laikā. Kas dod man to, ko vēlējies esmu visvairāk. Patieso lietu dabu pastēs te liekā nav. Kā gan man ir jāsāk šeit un nauda iet uz galu. Pēc šeļu zarkociņu pēto to kā liesmi taps. Pēc kara darbības nāk mirs un pēc miera kač. Daudzi ļaudis vēl skaili. Nospiest, jo modinātājus uzskatā par kaiti nošiem. Vai tavus panākumus vai šau par paļ. Par ko tiem es apšaub, to apstiprinās lai. Kad nogriežu, tie dod perspektīvu. Kā perspektīvu, tu detektīvu. Kad detektīvu tagad pēt, visu jau tagad. Refleksija man nav priekšrocība. Vai precīts mūs vienos, nezinu, piedod mīļā. To neizdomāt ar prātu, jāatgriežas uz sākumu. Karmas aplik, kur gatavu spriest, kā to māku. Piemēram, ja esi tauriņš, agrāk bija āmurs. Un ja tu gribi tauzīt, tad laikam esi āmurs. Viena mīlestība uz daudzām sirdīm. Mūsdien pilsētas folklore. Skaidrs prāts ļauj spriest, man nepiespiest. Celīt rokas tur, kur griezt. Viena mīlestība uz daudzām sirdīm. Mūsdien pilsētas folklore. Skaidrs prāts ļauj spriest, man nepiespiest. Celīt rokas tur, kur griezt. Yeah. Tagad stāvu pretī domofona sesijas. Blakus manas vefī. Es nepīpēju neko vairāk no šitās etvijas. Bet tu jau zini manas lirikas, te daudziem cepī. Yeah. Un tu jau zini, čista uzlaista. Arī pie gīčas bija atnācis tas gīns, tas smukais. Tāpēc viņš vienkārši te labi bliež ar gīču. Jā, vienkārši viņš palaiž labi sviestu bišku. Arī pie manis bija kāda lietu višu. Kas netiet cilvēki no štatiem riebis bišku. Kamēr viņi man kaut ko te stāstu bieži. Teica uksi kaksi, tagad kakucis liels atkal nāk. Bet tik un tā dzirdējāmies zonas. Dzirdējām arī no cilvēkiem te bombas. Cilvēki man pameta to savējos komentus. Un mēs uztaisījām iemūžinājām vienu momentu. Tāpēc paldies jums, paldies jums, paldies jums. Mēs to daram vairāk nekā stundu. Paldies jums, jā, paldies jums, jā. Paldies jums, mums ir norauts jums, jā. Dāmas un kungi, ar jums bija ārā domofona sesijas. Sveifī, DJ Sveifī, make some noise for the Sveifīs. Uztaisam troksni ģintam smukajam. Uztaisam troksni domofonam. Like un share un komentāru fonā. Jūs esat formā, jā, jūs jau zinat. Viena mīlestība, tas ir viss. We good guys, we good guys, we good guys. It's on Spotify. Listen to this on Spotify. Spotify. Damn.
Tā, nu ko, Abra, Svefī, Gints. Tas, ko jūs nezināt, nevis, kas notika pēc koncerta, ka šis šobrīd ir mums viss unikālākais koncerts viennozīmīgi, garākais koncerts, un pirmo reizi bija tā, ka bija tik karsti, ka bija ugunsdzēsības trauksme. Jā, mums nācās izmantot katu maģiju. Jā, mums nācās paņemt pauzīt, un godīgi sakot, es esmu vien šokā. Kungi, kā jūs jūri, how are you feeling today, Svefī? Hey, good. Hey, good, very good. Latvijā, let's go! Latvijasī! Abra, kā tu jūties, kā tev patīk koncerts, kā tev patīk domofonā? Skaists koncerts, manuprāt, šautauts domofonam, šautauts jums. Visa atmosfēriņa, zaļā, foršā, dabai tuvāk, Rīgas sirdī. Un ar skaņu, visu forši, uzskaņošanos, profesionāla komanda. Bija prieks sadarboties. Prieks dzirdēt, nu viennozīmīgi. Bet, Klau, man ir viens pirmais jautājums. Tu parādīji tik daudz savas puses tikko mums. Kā tu sāk vispār nodarboties ar mūziku, un kā tu nonāci pie šī, ka ir gan akustiskā ģitāra, gan loop mašīnas, gan vispār, gan Svefī, protams? Jā. Nu, tas viss ir kaut kādas dažādas šķautnes no manas personības. Man liekas, mēs īstenībā jau visi esam ļoti daudzšķautņainas personības, un vienkārši ir kaut kas, kuras esmu viņas kaut kā kultivējis sevi, un tad esmu viņas tā sacīt līdzis kopā. Es uz akustēnas nespēlēju, bet tāpēc mums ir labais biedrs Gints Smukais, top spēlētājs ar giču. Un Svefī savukārt man nāk no improvizācijas background, improvizācijas teātra backgrounds. Tur ir loopers, man nāk no beatbox background. Man patīk beatbox, sakoju beatboxam, un viņiem aizgāja looperu lietas un tamlīdzīgi. Tad es arī nopirku savu looperīti, sāku kaut ko murgot pirms kaut kādiem 4 gadiem. Un raps, un viss muzons, nu, tur ir garš stāsts, tas tādam jau podcast formātam, jā. Bet es pateikšu tikai vienu faktu, ka oriģināli ar muzonu es sāku nodarboties draugiem LV mūziķa lapā ar house beatiem. Ar kādiem beatiem? House beatiem. Okay. Man laikam sauc kaut kāds... Varbūt pastāst vairāk par saviem pirmsākumiem, bet ļoti īso versiju. Jā, manis muzonā jāķipa, nevis tā, nu, ķipa es piedzimu, un muzona pirmsākumi. Vispār muzons, man patika kaut ko, es skatījos, ķipa, ka tur kāds kaut ko muzona taisa, un Suzolniekos satika kaut kāds velčoms, kas producēja mūziku, tur house trackus un vēl kaut ko tādu, un tad es arī uztaisīju draugiem LV lapu, un bija, wow, man 8 sekotāji, damn, crazy, un tad sāku vienkārši tur taisīt, vienā brīdī tas pārtraucās un atnāca lielā interese par rapu. Skolā, no skolas tas viss nāk. Klases biedrs viens man iepazīstināja ar rapčiku, latviešu, pirms tam zināju kaut ko citu. Un tad es uzsēdos latviešu rapu, un tāds viss aizgāja. Labdien, paldies klases biedram noteikti. Obligāti. Emīlam sveicināt. Emīl, paldies tev. Bez tevis nebūtu šīs koncerts noticis šodien. Tā var būt, jā. Tā kā shoutouts Emīlam noteikti. Kā jūs ar Gintu sanācāt kopā? Kā tas notika? Gint, varbūt tu var pastāstīt? Gints varētu pastāstīt par šo, jā. Mustagan. Jā, nu mēs neredzamies savā starpā, bet nu, tas nekas ir, kur noliecās cilvēks. Respektīvi, kā mēs satikāmies ar Abru. Pirms 2 gadiem es satikos ar Kristīnu Prauliņu, šautāts Kristīnai Prauliņai. Kristīnai Prauliņai, protams. Man tāpa mans pirmais oriģināla mūzikas albums, instrumentālās mūzikas albums ar ģitāras pirkstu stilu. Ko es gribēju Kristīnai pasacīt, es viņai teicu tā, es gribu, lai kāds uz manas ģitāras uzrepo. Un ne jau vienkārši tāpēc, ka man gribētos, bet tāpēc, ka es pats arī ar tādu mūziku uzaugu. Es uzaugu ar dažādu mūziku, un patiesībā hip-hops bija viena no tām. Un viņa, Kristīna, atbildēja, jā, klausies, es zinu šitā te forša čala, Edgaru. Nu, rekur, un es viņam tūlīt uzrakstīšu. Viņa uzraksta telefonā, paiet, nezinu, 3 minūtes, un Abra saka, jā, labs ir, strādājam, viss. Un es viņam, es pateicu Edgaram, jeb Abram, ka nu, man ir ideja kaut kāda. Un tā mēs satikāmies, viņš, man liekas, nezināja vispār, kas tā pa ideja. Bet viņš vienkārši uzticējās, ka vajadzētu būt labai.
un tā mēs satikāmies. Un tāpa kopdarbs ar Kristīnu Prauliņu, ar Abru, ar mani. Un tā mēs trietā radījām skaņdarbu. Un tā mēs arī turpinām šo muzikālo ceļu dažādos koncertos, akustiskos koncertos. Es klausos arī Abras mūziku un pārtaisījām arī viņu mūziku uz akustiskās ģitāras. Tā kā tas viss piedzīvojums ir, kā Abru pareizi teica, daudz šķautnains. Un to vajag, novērtēt, ja tā varētu to teikt. Ir īpaši brīvruna. Brīvruna ir kaut kas tāds, ko es ļoti, ļoti novērtēju. Es saprotu, cik tas ir grūti, un tas saskarās ļoti daudz dažādām problēmām cilvēkam iekšā, ja viņš nespēja brīvrunu pateikt tik skaisti kā Abra, piemēram. Nu, tur ļoti daudz dažādas saistības ir ne tikai ar tehniku, bet arī ar pašu cilvēku iekšējo pasauli. Nu, cik viņš tā kā pats ir pašaizliedzīgs vai nu, ļoti te var iegrimt dziļi un dziļi tajā tēmā. Tāpēc mēs ar Abru strādājam, viņš zina to lietu un visi to zina. Svefi arī to zina. You know that. Hei, Latvijā! Hei, Latvijsī! Svefi. Then hey. I will go to you guys as well, you know. We already talked how Gins and Abra met and how they began working together. What's the story behind you guys and Kuldīga? How did you meet? We weren't at Kuldīga when we went. Abra. With Abra. Mm-hmm. How did we meet with Abra? That was 2 years ago, I yes. think. Two years ago. You had a trip. Yes, I had a trip. He had a trip. I had an EP that was called Trips EP. He was tripping. And I was like looking for some DJs. Yeah, and we were just heading. We were at our world tour at that point. Yeah. It was. We were moving from Coachella. What was it to Tomorrowland or something? And we had Lollapalooza. Coachella. And Tomorrowland? No. Tomorrowland maybe. And we were or something in between. Well, long story short, I met them in like Positivus Festival. Yeah. I met them in Positivus Festival. They were like supposed to like they were like the big. Not the headlighters. In the Girts major laser band. Yeah, Girts major laser band. So, yes, that was the story. And I was like, I told them the idea and they said yes. And that's where we are. Yeah. Support music, support Latvia, you know. Yeah. Abra, very good. He hip hops. We mostly focus on house music as they well. Play as house, so we also talked. Like I talked that I created house when I was little, and they was then like, there was oh, an instant connection. Yes, connection. Yes, exactly. Yeah, it's not the first time when we are working with rapper because we were working with maybe know Jay Z, Kanye, and Terror. But we have worked with smaller wife, artists think, as well. Right? Yeah. We have to call back. To Kenny. We have to Kanye called during this show and we were not quite available. All right, we'll try not to take too much more of you. Oh, no, all good. Watch out! Šodien notikumiem pilna. Let's leave it, you know, it's turpinam. Already this turpinam. Place is already man liekas, kad viss šeit tuvākajā brīdī aizliksies, tāpēc pievēršos kādam nopietnākam jautājumam. Tev tik ļoti labi sanāk rakstīt, nerakstīt, vienkārši brīvruna. Es nezinu, kā ir darbības vārds šim. Brīvrunāt. Brīvrunāt. Brīstēlot. Kur tu jūties ērtāk? Pierakstot liriks vai... Ziniet, es tagad tiešām varu arī tādu sajustu, es laikam jūtos labāk kā freestyle reperis pašlaik uz brīdi. Bet tas uzsākums ar rakstītiem tekstiem, tas arī ir bijis noderīgs. Noderīgi ir bijis vienkārši izlikt no sevis ārā visu kaut ko un tamlīdzīgi. Un es turpinu arī rakstīt, bet mani arvien vairāk sāk interesēt tā pieeja, kuru, piemēram, piekopi tāda repera kā Lil Wayne vai Nas vai Biggie vai vēl kaut kas. Ne visos gadījumos, bet, piemēram, ka viņi freestylo studijās. Nu, tu freestylo studijā, tu veido dziesmu no apmēram kaut kādām freestyle bāzēm, vai tu raksti dziesmas nepierakstot tekstus, un tas ir laikam tas virziens, kurā es apsveru rapa ziņā vismaz virzīties tālāk uz priekšu, bet esmu ļoti pateicīgs par saviem agrākajiem tekstu rakstīšanas laikiem, un es turpinu rakstīt tekstu joprojām, bet pašlaik es jūtu, ka tiešām tā kaut kāda tā niša, un mans tas jāņem zirdziņš ir brīvruna, arī vienkārši sevi iekšā. Teici, ka tu joprojām ar to spēlējies, bija 18. Gadā tev bija albums Trips, ne? Jā. Kad būs nākamais? Cerams, ka šogad, varbūt nākamgad. Man top viens albums ar foršiem džekiem, ar dzīvajiem instrumentiem.
Daļa no tiem džekiem laikam jau pie jums ir bijuši. Ko sveiciens kaut kur nāc. Tā kā jā. Nu lūk. Taps albums. Ok, ok, ļoti, ļoti labi. Jebkurā gadījumā, nu, mans viedoklis šorīt tas, ka es apbrīnoju to un ļoti respektēju, ka tu vispār apskati šīs dažādās mūzikas sfēras, jo, man liekas, bieži vien cilvēki iesprūstējās kaut kādās noteiktās. Es repoju pie tikai pie šādiem bītiem vai ne tikai šajā. Un man ļoti patīk, kā tu šos vispār horizonts no mums visiem paver vaļā. Līdz ar to, tu mans jautājums ir tāds, kāds ir tavs mūzikas guilty pleasure? Ko tu klausies, tad, kad... Tev šķiet, ka neviens cits nedzina. Jā. Jā. Es neticu tādiem guilty pleasure'iem pirmkārt, bet jautājums ir labs, jo tas ir jautājums par kaut kādu nērto mūziku vai ko. Bet es neticu guilty pleasure'am, ja tu klausies Aqua Barbie Girl, un tu esi hardcore rapaks vai kas, un tu to baudi, tas nav tavs guilty pleasure, vienkārši... Nebaidies, ja, kā saka, pateikšu bišķi rūpjā, nemīz, ja, nu tu vienkārši atzīst, ka tev tā mūzika patīk, nevis mēģini skaidrot, ka tas ir guilty pleasure, vēl kaut kas tam līdzīgs un tā, nezinu, nestandart mūzika, ko es varētu pateikt, kas man patīk, ko cilvēki uz sitienu varbūt nevarētu noteikt, man ļoti patīk kaut kāda neoklasiskā mūzika, Philips Glass, Max Richters, man patīk, Pēters Vasks man patīk, tā ir crazy laba latviešu mūzika, manuprāt. Un tad es klausos vienkārši laiku pa laikam esam sērfojis Spotify, YouTube, meklējot speciāli kaut kādas eksperimentālas albumus ar eksperimentālām skaņām. Vienalga kāds žanrs, ja es viņu sajutīšu, tad es to klausīšos. Nu tā. Ok. Forši, es domāju, lecam pie pēdējā jautājuma. Yeah, and this is the last question for all of you, for I think we're going to ask everyone, you know, once. Mm-hmm. Mēs ļoti ceram, ka jūs jau saprotat latviskam šobrīd. Viņi mazliet saprot, bet labāk angliski būtu. Why do you do it? Why do you play music? Why do you write music? What's the drive? It's English, so you can go first. Well, some would say it's the money and the fame, and yes, it's partly that, but... Yep. And you know, but and the drugs, but those are not like the main. I would say it's me and Jano. We've talked about this a lot as free spirits, and it's soul. It's about the soul. It's about the soul. It's yeah. It's like you know this Jim Carrey movie, the second part of it, Ace Ventura, Nature Calling, or yeah, it's our soul nature, calling. Yeah. Yeah, so a soul is calling and we are answering with our music. Okay. All right. It's like a direct line. Un abri, kā ar tevi? Kas tevi dzen rakstīt, izpildīt mūziku? Man liekas, tāds standarta atbildi, bet tāpēc, ka man tas patīk. tāpēc, ka man tas patīk. Es nezinu, esmu domājis arī par to, vai mūziķis, ķipa, mūziķi, mākslinieki un tam līdzīgi dažreiz neiekļaujas normālajā rāmī vai kaut kas tam līdzīgs, ķipa, tu kā tu varētu dzīvot dzīvi, tu varētu vienkārši dzīvot dzīvi, strādājot savu darbiņu. Vasarā kaut kurā nogalē aizbrauc uz vasarnīcu, kaut kuriem tam līdzīgi un vienkārši dzīvo ar ģimeni, draugiem, vispārējais, viss chill. Kāpēc mūzika? Bet vienkārši tāpēc, ka ļoti patīk un ļoti gribās. Tā būtu laikam visgodīgākā atbilde. Un viss pārējais tur pastāstīt par to, ka nezinu, atstāja tur augstāku jēgu vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Man liekas, ka tas viss baigās pupumizes. Man liekas, ka dienas beigās mūziķi rada mūziku, tāpēc, ka viņiem tas patīk. Tāpēc, ka viņiem tas kačā. Un skaidrs, ka ja mēs runājam par industriju un kā parādās arī tas, ka tu vari skatīties uz mūziku uz savu darbu, nu tā kā tu vari nodarboties ar mūziku un ar to pelnīt naudu, bet joprojām tur paliek apakšā arī tā sajūta, pat ja tu, nezin, vienkārši štancēti ražo, ko es arī nevaru līdz galam īsti pārmest cilvēkiem, pat ja tu štancēti ražo, tu tomēr izvēlies to darīt, tāpēc, ka tev iekšā tomēr ir kaut kas, kas dzen uz mūziku, ka tu vēlies labāk nodarboties ar mūziku, nevis braukt ārzemēs strādāt vai vēl kaut ko citu, tu esi izvēlējies šo veidu. Super. Man liekas, arī uz šādas notas varam likt šo... Gins. Kāpēc? Gins ir bijis arī pie mums. Ko es atbildēju iepriekš? Nu, pastāsts mums vēlreiz. Salīdzinās. Kāpēc rada mūziku? Jā. Kāpēc rakstu mūziku? Ļoti... Plašs jautājums, bet labi, es īsumā mēģināšu atbildēt.
Dažiem cilvēkiem tā varbūt pat ir nepieciešamība. Var ļoti labi piemēru paņemt, kā piemēram 5-gadīga meitene visu laiku dīdās un danco un dzird mūziku un ir hiperaktīva un vecāki domā, ai, kaut kas no kārtība ar bērnu. Attiecīgi, ko vecāki izdara, aizved bērnu pie ārsta, ārsts ieslēdz mūziku un redz, ka bērns dīdās ļoti traki un dejo un tad ārsts pasaka, ai, viss kārtībā bērnam, aizvediet viņu uz deju skolu. Nu, tad pēc 20 gadiem, kas notika tā meitenē piedara lielākā baleta, kas, kā tu varētu nosaukt, studija, jā. Un tas nav viens stāsts vien. Ir tik daudz dažādu cilvēku pasaules, kuri ir nepareizajā vietā nolikti, un ir daudz cilvēku, kuriem ir tas potenciāls atrasties pareizajā vietā, un vajag vienkārši cilvēkus, kas mazliet pastumi un mazliet parāda, kurā virzienā iet. Un man tāds sajūta, ka es tieši to, ko es daru, arī daru, tāpēc, ka gan es jūtos pareizajā vietā, gan es jūtu, ka man līdzīgi kā ir Abru, ka es viņu satiku, viņš pats arī atrodas pareizajā vietā, mēs viens otram palīdzam, kā jau Latvijā mēs mazā sabiedrībā, mēs varam šādi viens otram palīdzēt, nezinu, izpausties kaut kā autentiskāk, varbūt tā būtu jāsaka, bet varbūt arī nē, kā katrs nu pats spriež, nē. Jā. Es ātri piemetīšu vēl vienu komentāru, ko es atcerējos. Īstenībā pamatā man ir tas patīk un tamlīdzīgi, bet man liekas, mūzika ir vēl viena liela spēks, un tā ir satikšanā. Ja nebūtu mana mūzika, mēs nebūtu satikušies šeit. Mēs nebūtu saticies koncertos ar cilvēkiem un tamlīdzīgi. Un tur ir arī tas aspekts, tā ir arī komunikācija. Bet joprojām visa pamatā man liekas ir vienkārši tas, ka tas patīk. Ok, super. Man liekas, ka ir fantastisks atbildes. No visiem šī ir noteikti bijis viss trakākā domofons. Viskarstākā sesija. Vēl viens šautauts karstam podcastam, kurš arī jāpaklausās ir laikam. Jā, noteikti. Es esmu pārliecināts, ka no Abras Ginta un Svefī, ka mēs dzirdēsim tur. Hey, Latvijā! Latvijasī! Yeah, boy! Ok, šodien liekam punktu. Paldies, ka pieslēdzāties. Šis bija domofons. Paldies, Abra. Paldies, draugi. Sveitīts. Bija Jānis, bija Niklāvs. I hope we soon see a boiler room with Svefī. Yeah. Kā jau Abra teica, jā. Regalize it, legalize it un tā tālāk. Bet labi, par to visu muļķības. Ejam tālāk, klausamies domofonu nākam trešdien. Ja gribat mūs atbalstīt, protams, ir arī mūsu Patreon lapa, kur droši, ja vēlaties, nespiežam, bet mēs to nolēdējam. Bet jūs gan spiežat lejā zem video. Super, paldies! Paldies jums, thank you guys very much! Ura! Tiekamies nākamreiz! Ura!